Re, viss ēters ir te! Šodien Ukrainas pareizticīgajā baznīcā Ziemassvētki pirmo reizi tiek svinēti 25. Decembrī. Kīvas patriarhāts pieņēmis oficiālu lēmumu, ka tam piederīgie Kristus dzimšanas svētkus tagad var atzīmēt divos datumos. Gan 25. Decembrī, kā ierasts rietumos, gan kā līdz šim 7. Janvārī, kā tas bijis tradicionāli pareizticīgo austrumu baznīcās arī Ukrainā. Tomēr Krievijas sāktā kara dēļ Kīvas patriarhāts lēmis, ka laiks sākt šādas pārmaiņas, lai no iebrucēja valsts norobežotos arī reliģiskajās tradīcijās. Latvijas televīzija Kīvā šodien apmeklēja pareizticīgo Ziemassvētku dievkalpojumu, tas aizritēja gaisa trauksmes pavadījumā. Turpinājumā Ginta Amoliņa un Aigara Koļevska reportāža. Kīvā svētā Miķeļa zelta kupolu kloftera teritorijā esošajā senākajā ēkā svētā Jāņa baznīcā pareizticīgie svētdienas rītā pulcējās, lai piedalītos Ziemassvētku dievkalpojumā pirmo reizi 25. Decembrī. Kīvas patriarhāta Ukrainas pareizticīgā baznīca lēmusi, ka laiks sākt ceļu uz simboliskām pārmaiņām, lai vēl noteiktāk norobežotos no agresoru valsts. Brīdi pēc dievkalpojuma sākuma Kijevā iegaudojas gaisa trauksmes sirēnas. Alleluja! Gaisa trauksme turpinājās visu dievkalpojuma laiku. Ponad 30 rītja tomu mēs virvalisies bagatovīkovogu rābstva. Pirms vairāk nekā 30 gadiem mēs izrāvāmies no daudzu gadsimtu verdzības. Nokratījām jūgu, kļuvām neatkarīgi, izveidojām suverēnu valsti. Tie, kas mūs bija turējuši nebrīvē, nespēja paciest mūsu panākumus. Vēlnišķīga ļaunprātība un trakums pamudināja viņus sākt karu. Taču viņi ir nolēmti sakāvēji, jo patiesība ir mūsu pusē. Bet kur ir patiesība, tur Dievs, un ar Dievu mēs uzvarēsim. Pēc dievkalpojuma tēvs Mihailo ir pārcilāti noskaņots. Viņš uzsver, ka reforma attiecībā uz Ziemassvētku datumu būs pakāpeniska, un tas varētu būt gadu jautājums. Tādēļ pat labam Kīvas patriarhāta Ukrainas pareizticīgajā baznīcā noteikti divi svinēšanas datumi pēc brīvas izvēles – gan 25. Decembris, gan 7. Janvāris. Перше, це звичайно потрібно розуміти настрої суспільства. Pirmkārt, jāsaprot sabiedrības noskaņojums, vai ticīgie ir gatavi svinēt Kristus dzimšanas dienu 25. Decembrī. No evaņģēlijas zinām, ka nav precīzi dzimšanas datuma. Mēs nesvinām tieši pašu dzimšanas dienu kā cilvēka dzimšanas dienu, bet gan svinām Kristus dzimšanas notikumu. Tādēļ notikumu varam svinēt gan 25. Gan 7. Datumā. Taču ir ļoti svarīgi, lai tauta būtu vienota un lai kalendārā reforma būtu gudrs un izsvērts lēmums. Ukrainā gan ar vien lielāks skaits pareizticīgo vēlas Ziemassvētku vakaru svinēt 24. Decembrī un Ziemassvētku 25. Kā lielākā daļa kristiešu pasaulē. Starp sanākušajiem dievlūdzējiem bija, kas uzsvēra, ka to vēlējušies jau kopš 2014. Gada, paužot prieku, ka beidzot šis brīdis ir pienācis. Šis ir patiesi vēsturisks brīdis, tas ir ļoti svarīgi, man tas ir svarīgi. Ļoti ilgi svinējām 7. Janvārī, bet tas bija uzspiests datums. Man personīgi šķiet ļoti loģiski Kristus dzimšanu sagaidīt un atzīmēt 24. Decembrī. Tādēļ esmu ļoti priecīga, ka pašlaik ir šāds lūzuma punkts, pakāpeniska pārēja. Mani draugi, paziņas, mani kolēģi darbā visi svin šodien, tādēļ lielākā daļa apzinīgo Ukraiņu jau tagad tam ir gatavi. Protams, ka būs cilvēki, kas joprojām svinēs 7. Janvārī, bet es domāju, ka tas ir tikai laika jautājums, tikai pārejas periods. Mēs esam tik priecīgi, tik laimīgi, ka šodien svinam Ziemassvētkus. Kurādīs tikai šķēstie, šo mēs svētkojam šodien Rizdvo. Tēvs Mihailo norāda, ka saskaņā ar aptaujām šogad atzīmēt Ziemassvētkus 25. Decembrī gatavi jau 44% pareizticīgo kristiešu Ukrainā. Taču liela daļa joprojām to darīs 7. Janvārī. Tagad tiks apkopot informācija par to, cik draudzēs un cik cilvēku apmeklēja Ziemassvētku dievkalpojumu šodien. Kīvas patriarhāts turpmākos soļus spērs pamazām, uzsverot, ka Ziemassvētkiem galu galā ir jāvieno, nevis jāšķeļ.
Ginca Moliņš, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija no Kīvas, Ukrainā.